Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 13. Nodaļā, kur sākot ar 31. Pantu, tā mēs lasam. Vēl citu līdzību Jēzus tiem stāstīja un sacīja, debesu valstība līdzinās sinepju graudiņam, ko kāds cilvēks ņēma un iesēja savā tīrumā. Šī gan ir mazākā no visām sēklām, bet kad tā uzaug, tad tā ir lielāka par citiem dārza stādiem un top par koku, tā ka putni apakš debesis nāk un taisa līgzdas viņa zaros. Vēl citu līdzību viņš tiem sacīja, debesu valstība līdzinās raugam, ko kāda sieva ņēma un iejauc trīs mēros miltu, tiekams viss sarūga. Visu to Jēzus runāja uz ļaudīm līdzībās, un bez līdzībām viņš uz tiem nerunāja. Lai piepildītos, ko pravietis runāja sacīdams, es atdarīšu savu muti līdzībās, es runāšu lietas, kas ir apslēptas kopš pasaules iesākuma. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ka arī šajā brīdī mēs Tava gara vadībā varam saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Laiks pēc zvaigznes dienas, epifānijas vai atspīdēšanas laiks, runā par pārmaiņām cilvēkā, kuras viņā ienes Kristus sniegtā gaisma. Kristus klātbūtne tiek salīdzināta ar gaismas avotu, kas šo pasauli izgaismo un līdz ar to ļauj mums ar citām acīm ieraudzīt Dievu un sevi, un cilvēkus mums līdzās. Un tieši tāpēc, ka mēs redzam lietas citādi, mēs kļūstam spējīgi citādi rīkoties, mainīties. Šajā vakarā mūsu priekšā ir kāds ļoti nozīmīgs Mateja evaņģēlija fragments, kurš ne tikai satur divas skaistas Jēzus līdzības, bet tas satur arī dažas ļoti svarīgas un interesantas norādes uz to, kāpēc Kristus vispār lieto šādu izteiksmes un mācīšanas veidu. Pat pavisam virspusēji iepazīšanās ar evaņģēliem ļauj mums secināt, ka Jēzus ir nemitīgi stāstījis dažāda veida līdzības. Gandrīz katrā izdevīgā brīdī. Šķiet, ka tas ir bijis viņa galvenais mācīšanas un lietu skaidrošanas instruments. Bet kāpēc? Kas ir Jēzus līdzības? Varbūt tas ir veids, kā noslēpt skaidru patiesību no kādiem, kas tam vēl nav gatavi vai nav tiesīgi to zināt. Tad būtu tā, ka līdzība ir kā tāda mīkla, ko tu var izstāstīt visiem, bet atminēt to var tikai tie, kuriem rokās īstie pavedieni. Ja varbūt ir taisni otrādi, ka līdzība ir vienīgais veids, kā Dievs var aizsniegt un uzrunāt cilvēkus, kuri citādi nedzied un nespēj saklausīt. Mūsu šī vakara pārdoma teksts runā par kādām lietām, kuras ir bijušas apslēptas kopš pasaules iesākuma, un kuras, pateicoties Kristus vārdiem, šiem līdzību vārdiem, kā caur tādu logu vai durvīm, ienāk mūsu pasaulē. Caur Jēzus līdzībām mēs tiekam iepazīstināti ar pašiem lielākajiem pasaules noslēpumiem. Un tātad mēs varam tomēr droši secināt, ka Jēzus līdzības nebija domātas, lai kaut ko apslēptu. Bet gluži pretēji,
caur tām Dievs beidzot runā un uzrunā pat tos, kas citādi nespēja viņa vēstu saklausīt. Bet jautāsim, kas tad ir tas, kas ir apslēpts kopš pasaules iesākuma? Kādus noslēpumus tad Jēzus mums ir nācis atklāt? Un atkal, tas konteksts, kurā tiek runāts par šiem lielajiem noslēpumiem, ir ļoti pārsteidzošs. Jo Jēzus nu pat, kā jūs zidējāt, ir izstāstījis divas izteikti vienkāršas līdzības. Mēs zinām, Jēzum ir arī citas, nu tādas gāras, kur darbojas diezgan daudzi personāži un notiek daudzas darbības, un tur mēs varam saskatīt dažādas simboliskas paralēles un nozīmes. Bet tieši šajā brīdī Jēzus pasaka kaut ko ļoti vienkāršu. Viņš apraksta divus dabiskus procesus. To, kā sēkla aug laukā un kā rūkst maizes mīkla. Un viņa vienīgā piebilde ir, ka Dieva valstība ir līdzīga šim procesam. Viss, ko viņš pasaka, nekā vairāk tur nav. Un iedomājieties tieši šo līdzību kontekstā, Matejs saka, te piepildās pravietojums, ka beidzot mums tiek darītas zināmas lietas, kas vienmēr līdz šim ir bijušas apslēptas un neskaidras. Vai nav savādi? Kas tad ir šis apslēptais noslēpums? Ņemot vērā, ka Jēzus mācības centrā ir Dievs, Dieva atklāsme. Nu, mēs varam dot diezgan konkrētu un skaidru atbildi. Proti, ka kopš pašiem pasaules sākumiem viens no lielākajiem noslēpumiem, ko cilvēka prāts nekad nav spējis īsti aptvert, ir Dieva klātbūtnes, vai Dieva varas, vai Dieva valstības noslēpums. Tas noslēpums ir tajā, ka mēs visi esam dzirdējuši par to, ka Dievs ir visu varens un klātesošs. Bet kādā veidā tad Dievs valda pār šo pasauli? Ja reiz mūsu ikdienas pieredze liecina, ka visām lietām ir dabiski cēloņi un sekas, ja mūsu ikdienas pieredze liecina, ka šajā pasaulē ir tik daudz sāpju, bēdu un aplamību, kas pavisam noteikti nav saskaņā ar debes tēva gribu. Protams, vienmēr pastāv iespēja sacīt, ka nekāda dieva jau vienkārši nav. Un pasaule ir tikai tāds brīnumains nejaušu sakritību, veiksmīgu apstākļu sagadīšanās rezultāts. Taču patiesībā, arī pie šādas nostājas cilvēkam nākas runāt par gadījumu un nejaušību, faktiski ar šiem vārdiem aizstājot Dieva darbību, jo tad, kad tu pasaki kaut kas vienkārši sakrit un gadījās, tu pasaki, man nav nejausmas, kāpēc tas notika. Es nevaru to izskaidrot. Vieni saka tātad, ka visu ir radījis Dievs, citi saka, ka visu ir radījis visu varenais gadījums, bet lielais jautājums paliek. Šī pasaule ir pārāk interesanta, lai mēs varētu tā mierīgi aizmirst par jautājumu, kāpēc tā pastāv? Vai ir kāds avots, no kā tā nāk? Un vienlaiku šī pasaule ir pārāk grūta un sarežģīta un pretrunīga, lai mēs varētu tā mierīgi sacīt, nu šī ir Dieva valstība, tādā nozīmē, ka šeit viss notiek pēc Dieva prāta. Kādas ir Dieva un pasaules attiecības? Kur beidzas mūsu brīvība un sākas Dieva griba? Un ja Dievs nekur neiejaucas, tad kādā nozīmē viņš mums ir svarīgs? Bet ja viņš visu kontrolē, tad kāpēc viņš mums nepalīdz un kur tad paliek mūsu brīvība? Jā, cik vien ilgi pastāv pasauli un cilvēks, kas ir spējīgs domāt, notiek cīņa ap šo noslēpumu, kā ir savienojama Dieva klātbūtne
ar šo pasauli un mūsu pieredzi. Kur ir robežas, kā man to aptvert? Un redziet, Jēzus laikā, tāpat kā daudz arī šodien, daudzi cilvēki par Dievu domāja un viņa klātbūtni gaidīja no ārpuses. Tā sajūta bija apmēram tāda, ka Dievs mājo kādā citā sfērā, debesīs. Un ka, jā, varbūt reiz mēs tā ticam un ceram, viņš tomēr nāks un iejauksies un darīs visiem redzamu savu gribu un savu pārāku. Tas tad būs triumfa brīdis visiem, kas bijuši viņam uzticami, tai laikā, kad viņa absolūtā vara bijusi apslēpta. Tad tie varēs gavilēt, kas līdz tam tika izsmieti, redzot, ka beidzot Dievs ir atnācis un savus ienaidniekus ir nolicis pie viņu kājām. Apmēram tā cilvēki raudzījās uz Mesijas nākšanu. Dievu valstība nolaidīsies, kaut kad parādīsies no debesīm. Un patiesībā mēs pie tā varam ļoti maz ko darīt. Mums ir ļoti maz līdzdaļa pie tā. Ja nu vienīgi, mums ir rūpīgi jāpilda Dieva likumi, lai Dievam nebūtu pret mums iebildumi, jo tas ir tas veids, kā mēs varam pasteidzināt viņa solīto glābšanu, viņa nākšanu un atklāšanos. Un es jūs aicinu pārbaudīt savu sirdi. Un jūs redzēsiet, ka arī mūsos šādi priekšstati un domas ir ļoti izplatīti. Bet redziet, iepratī tam, Jēzus mēģina līdz mūsu prātiem un sirdīm novadīt kādu citu, savādāku priekšstatu par Dievu klātbūtni un viņa varu šajā pasaulē. Tas, ko Jēzus mēģina iemācīt, ir, ka Dievs darbojas nevis no ārpuses, piespiežot lietām notikt, bet viņš darbojas no iekšpuses. Viņš paliek nošķirts no šīs pasaules. Pasaule nav otrs dievs. Vai kāds dieva turpinājums. Jo tad mums nāktos secināt, ka visas nelietības šajā pasaulē ir daļa no dieva būtības. Bet šī pasaule ir process, kurā dievs atklājas. Dievs to rada, uztur un pārvalda nevis no augšas. Bet no apakšas ir tādi iekšteikti. Viņš valda nevis sagraudam šīs pasaules likumības, bet tieši caur šīm likumībām viņš darbojas. Un jūs piekritīsiet, ka lai tā pa īstam šo lietu aptvertu, ne tikai kā vārdus, bet tā, ka mēs pa īstam to sajūtam, mums neklājas viegli. Kaut kā neesam pieraduši tā domāt. Un tas, kas mums var palīdzēt, un ko Jēzus tad arī dara, lai mums palīdzētu, viņš mums skaidro šo lietu caur dažādiem salīdzinājumiem, kas ir ņemti galvenokārt no cilvēka dzīves, piemēram, šajā gadījumā no dārza stādīšanas, no maizes cepšanas. Viņš saka, ka dārzā iestādītais koks, viņš, protams, izaug pilnīgi pēc saviem likumiem. Dārznieks nespēja mainīt šos likumus, viņš nespēja atcelt principus, ja tādrīkst teikt, kas ir ielikti jau sēkliņā. Šādā nozīmē, viss notiek absolūti dabiski. Sēkliņa iekrita zemē, tāpēc tā uzdīga, līdz ar lietu tā sāka augt un beidzot tā kļuva par varenu koku. Rauga piciņa, mazliet rauga iekrita mīklā, tur tā varēja sākt atkal rūkt un pārņēma visu mīklu. Mēs skatāmies uz šīm lietām, un mūsu skaidrojums ir ļoti dabisks. Viss ir saprotams. Koks aug bez savas stādītāja redzamas klātbūtnes. Mīkla rūkst pati no sevis. Un tomēr mēs zinām, ka cilvēka dzīvē tā nav. Tas koks tur aug tāpēc, ka kāds to sēklu ir iesējis. Kas spēja aprakstīt šo konkrēto mērķi un uzdevumu?
jo tas ir zināms vienīgi tam, kur šo sēkliņu ir iesējis un šo raugu ir iejaucis. Redziet, tas, ka mēs spējam izskaidrot, kā sēkla spēja augt, neizskaidro, kāpēc šis koks ir tieši dārza vidū. Tas, ka raugs spēja saraudzēt mīklu, neizskaidro maizes tapšanas noslēpumu. Jo klāt pie tām dabiskajām lietām ir vajadzīgs vēl kaut kas. Šī neredzamā, mērtiecīgā klātbūtne, kas savī visu notiekošā visu notiekošo vienotā ainā, virzot to pretī sev vienzināmam mērķim. Tās, protams, ir tikai līdzības, bet tās dod mums iespēju sākt iekšēji ar sirdi mazliet saprast, par ko mēs runājam, kad mēs sakam, ka Dievs darbojas ļoti dabiskā veidā, viss notiek ļoti saprotami. Bet notiek brīnumi. Un tas saistās ar to, ka šī pasaule nav uzreiz gatava, bet tā top pakāpeniskā procesā. Bībele to apraksta kā sešas radīšanas dienas, bet mēs labi saprotam, ka tas ir tikai Dieva darbu sākums. Šī pasaule ir kā tāds augošs koks vai rūkstoša mīkla. No vienas puses vēlreiz sacīšu, viss, kas pasaulē notiek, ir izskaidrojums ar striktiem likumiem, vienādojumiem un principiem. Sēklis mēdz augt, maize mēdz rūkt. Bet tas, ka rezultātā veidojas dārs un ka beigu beigās top maize, tas ir īstenais Dieva klātbūtnes un varas izpausmes veids. Dieva garu nevar saskatīt, vai ar rokām satvert, bet to var pazīt pēc viņa augļiem. Tāpat kā vējš, kurš ir redzams tikai pēc tā, kā lokās koku zari. Divas lietas, citiem vārdiem, Jēzus mācība maina viņa klausītāju priekšstatos. Pirmkārt to, ka Dieva valstība nenāk pēkšņi, bet ka tas ir process, kura dalībnieki mēs esam jau tagad. Un par spīti visam, kas vēl nav gatavs un labs, Dievs jau ir klāt, un viņš turpina mīcīt šo lielo mīklu, kamēr tā būs pabeigta, sasniegus savu briedumu. Tas ir viņa klātbūtnes noslēpums. Dievs, palikdams bezgala pārāks, ir klātesošs pie mums ikdienas līdz pasaules galam. Bet otrkārt, ka Dievs visu to, ko viņš grib, dara nevis pretrunā dabiskai lietu kārtībai, bet saskaņā ar to. Tas ir viņa varas noslēpums, ko mums ir pavisam grūti saprast. Redziet, viņa vara ir tik liela, ka tā spēja īstenoties vienlaikus dodot pasaulē pilnīgu brīvību. Sēklai nav jākļūst pārdabiski citādai, kā tā vienmēr ir bijusi, lai dārznieka iecera tiktu īstenot. Dievs paliek ēnā, jo viņa mērķis nav, ka mēs nobīstamies un tāpēc jūtamies spiesti viņam kalpot, kas būtu neizbēgami, ja mēs ik uz soļu varētu sastapt nenovēršamas viņa klātbūtnes liecības. Bet viņš paliek neredzams. Un tā viņš dod mums iespēju brīvi darboties. Piedalīties pie šīs pasaules veidošanas. Un lai šī brīvība būtu iespējama, viņš atklājas vienīgi tiem, kas viņu apzināti meklē. Dievs iemiesojas pasaules notikumos. Tieši tur un nevis kādās pārdabiskās sfērās viņš ir sastopams. Un mums ir iespēja pie viņa darbiem piedalīties. Tas viss ir vienkārši, vai ne? Un reizē mūsu prāts ik pa brīdim var sāpīgi piedzīvot savas iespēju robežas, mēģinot šo visu tā ietvert ļoti skaidros viennozīmīgos vārdos un formulējumos, jo ir lietas, kuras patiešām ir iespējams aptvert un redzēt tikai ar sirdi. Jā, lielais pasaules noslēpums nav tās eņģeļu hierarhijas, tās nezināmās lietas, kas bieži vien ir diezgan iluzoras, par kurām patīk runāt tiem, kuriem darbojas fantāzija.
lielākais noslēpums, kur atklājas Dieva klātbūtne un vara, ir ieraugams tajā, kā aug sēkla dārzā un rūkst maize abrā. Ja mēs saprotam šīs lietas, mēs sākam saprast, kā Dievs šo pasauli veido. Un mēs sākam saprast, kāpēc mēs šīs lietas nespējam uztvērt citā formā, kā vienīgi pēc līdzības, pēc analoģijas, pēc savas pieredzes. Un šādā nozīmē šie Jēzus vārdi tiešām ir vienīgais logs uz pasauli, kurā Dievu dažkārt ir grūti atrast nevis tāpēc, ka viņš būtu pārāk tālu, bet tāpēc, ka viņš ir tik ļoti tuvu ikvienam. Kādā brīdī mēs varam viņu pazaudēt tieši tāpēc, ka patiesībā jau nav iespējams viņu nesastapt. Cik dīvaini paradoks. Bet tas ir tas, kas notika Jēzus klātbūtnē. Viņa tūmā cilvēki sāka saprast un piedzīvot, ka Dievs darbojas viņu dzīvēs jau tagad. Tieši caur tām dabiskajām lietām Dievs īsteno savus mērķus. Un tad mūsu sirdis sāk redzēt to kluso gaismu, kas nevis redz tumsu visapkārt un gaida uz atspīdēšanu, bet to gaismu, kas caurvī visu, kas pastāv visur, kas iedod mums šo vislielāko mieru, drošības sajūtu un patiesu prieku. Gaismu, kas saka, Dievs ir ar mums, caur mums un mūsos. Mana dzīve ir Dieva darbs. Mani darbi ir arī viņa darbi. Un viņa darbi ir arī mani darbi. Ja vien es to spētu noticēt, ja vien es spētu dzīvot ar šo sajūtu, es ieraudzītu to gaismu, kas ir visas epifānijas vai atspīdēšanas laika, mērķis un piepildījums. Āmen.